Jā, lielākā daļa šo tilti būvēta 60. gados, un tās ir pamatā dzelzbetona konstrukcijas. Un te nekas nav jāizdomā, vienkārši kā inženieru tehniskai būvei, viņai ir savs resurss. Paejot zināmam gadu skaitam, tur ir jāveic kapitālais remonts, jāizdara nepieciešamās darbības, lai tas tilts turpinātu funkcionēt. Jeb, ja tu nedari tās darbības, tad tur ļoti ātri noārdās, puses sabrūk, nu notiek kaut kādas tur problēmas, rodas un tā tālāk. Un šādas problēmas tiešām apmēram 45% tiltu rodas. Un ja kāds domā, ka ar tiltiem ir tā, ka tur nav nekādas informācijas, manuprāt, ir ļoti precīza informācija Latvijas valsts ceļos. Tur ir speciāla tiltu nodaļa, kur brauc inspicē, uzskaita un reģistrē to, kāda tā situācija ir. Taču viņi rokās nav instrumenti, ar kur to situāciju uzlabot. Viņiem vienkārši nav naudas. Tā nauda tiek lietota tur bedrīšu lāpīšanai un vēl kaut kam. Un ik pa brīdim pa kādam tiltiņam. Ja? Nu, klausies, bet kur te lai dabūt tagad to naudu, lai tos tūkstotus, cik tilts tagad sarmontēt? Nu, mēs tādu... Ne, nu, to jau šobrīd dara visnotaļ dara, nu ko, nu, teiksim, saliek speciāls norobežojošās tās nu, plāksnes, kas, teiksim, sašaurina tiltu uz jā, nu, pusi. Ierobežo pārvietošanos, ierobežo svars, kas drīkst braukt pār tam tiltam, nu, un cer, ka nekas nenotiks. Nu, tā tas ir, nu. Cik mēs zaudējam tautsaimniecībā naudu, ka mēs šādā veidā ierobežojam tos pašus, teiksim, pārvadājumus. Nu, 916. gada skaitļi bija tādi, ka 2000. Mēs... 2000, jā, 2016. gada, paldies, Lina, 2016. gada skaitļi bija tādi, ka faktiski mēs sakarā sliktiem ceļiem zaudējam vidēji gadā apmēram 880 miljonus eiro gadā. Tas ir uz tā rēķina, ka mēs lēnāk pārvietojamies, uz tā rēķina, ka ceļi slikti, mēs vairāk patērējam degvielas, un uz tā rēķina, ka mēs patērējam vairāk laiku nekā analogi kaut kur kaimiņu valstīs, kur tie ceļi labāki. Tas kopā, tā ir tā starptautiska metodika, un to vienam biedrība rēķinājis, to ir rēķinājis Latvijas valsts ceļi, tur pēc speciālas metodoloģijas 880 miljonu eiro ir igadējie zaudējumi tikai tāpēc vien, ka mums tie ceļi slikti, un faktiski tas ir sitiens mums pašiem, jo faktiski tas ir mēs caur šiem sliktajiem ceļiem pazeminam arī savus tautsaimniecības konkurētspēju kā tādu.